Jāņu brīvdienas ir noslēgušās. Arī šogad, neskatoties uz brīdinājumiem un sociālajām reklāmām, daudzi cilvēki pie automašīnu stūras bija sēdušies dzērumā. Jāņu dienā par automašīnas vadīšanu alkohola reibumā policija aizturējis 23 vadītājs. Vakar reidā kopā ar policiju devās Dāvids Freidenfelds. Valsts policijas ekipāžas veidos pārbaudes punktu uz ceļa, kuru jelgavnieki bieži izmanto, lai dotos uz jūru. Kādas minūtes 12 jau stāvam, tā kā nav tik traki. Nav dusma, tas iemesls saprotams. Kāpēc? Nē, nu pārbaudes vienmēr vajadzīgs. Ja nebūs pārbaudes, tad arī dzērē šoferi būs attiecīgi vairāk. Vieni saka, sodiem jābūt pēc iespējas stingrākiem. Citi atzīst, ka ir gadījies pašam būt pie stūras nelielā reibumā un arī neliels sots devis mācību visai dzīvei. Ka vienreiz dzīvē ir pārkāpts un arī šī vietā. Kā jums ir gadījies? Nē. Tagad redzēs, varbūt, bet diez vai nebūs. Tā nolīgojāt? Tā mierīgo nolīgojāt? Ļoti labi. Jūs esat iesprādzējušies mašīnā? Suns nav, un viss kārtībā. Aivaram promiļu nav. Jā, viss kārtībā nulīts. Turiet rubiņu, pa piemiņu. Tomēr citam vadītājam gan reibums ir, bet nepārsniedzot 0,5 promiļas. Bet kādai sievietei gan nāksies šķirties no vadītājas apliecības. Nu, promiļītis jums ir gan cienītā uzrādījās. Jā, nobrauc šitie maliņā. Jā, nobraucam. Tulīt atkārtot to puķienu taisīsim. Vakar lietojāt mazliet? Vakar lietojāt alkoholu? Nu, bišķiet. Nu, ot. Ejam. Jo. Ņem vadītāja apliecību. Pēc 15 minūtēm otru pūtieniņu vajadzēs. Pirmajā pārbaudē 0,86 promilis. Otrajā mazāk, bet tāpat par daudz, te ir 0,8. Oficiāli sodu piespriedīs policijas inspektori, bet vadītāja apliecība tiek atņemta un tālāk jāiet ar kājām. Cilvēks šis ar tām 0,86 brauktu no rīta, nu viņam daudz vairāk promilis būtu. Tātad cilvēks, pēc, kā jau mēs zinām, pēc pašsajūtas nevar noteikt, cik viņam ir. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.